Tajā pusē arī ir netīra zona, bet personāls ir pilnīgi atsevišķi. Es varu jums parādīt. Šitās ir pirmās izbūvētās šlūzes, tāpēc personāls ienāk pavisam citām. Tas, kad personāls nāk uz darbu. Šeit būs tā palāta, kur ir saspiestais gaiss. Nepieciešamības gadījumā tā ir tāda intensīvāka palāta. Jā, intensīvā, bet šeit ir starp vidējo intensīvo, jo šeit var nodrošināt maksīgo plaušu ventilāciju un visu nepieciešamo smagam pacientam. Bez intubācijas, jā. Arī tas, kas neinvazīvās maksimāli, jo intubācija prognostiski ir slipta. Tas, jā, es jums saku, tas ir višķiņ varbūt vieglāk un višķiņ sarežģītāk un smagāk. Jā. Šeit ir viena palāta, kā izskatīsies arī jau sabūvēta skābekļa un viss nepieciešamais. Visas arī palātas rezultātā būs uz 50. Jā. Visas nodaļas arī no dažādas specialitātes arī speciālisti pagaidām dzīvosim reģionā. Uz godīgi sagot atsaucās par dermatologu šodien palīdzēt. Viens svētdien būs drusciņ klāt, bet es domāju, ka Rīgai tur nekas daudz šobrīd netiks mums uz reģioniem jāizsūt. Tur pat palika mazāk sākotnējā fāzē. Jūs esat vakcinēti? Jā. Visas trīs, jā? Nē, bet mēs vienu reizi novakcinēt. Vienu reizi mums nepieciešams nav nodrošināt. Jā. Nu, un šeit mums ir uzbūvēts. Jāpiesaka, tas ir, jo mums šobrīd, kā jūs zināt, nav nokavējis kaut kāds savu iespēju. Ir izdarīts, ja mēs atvērām, jūs zināt, arī citiem. Tur to tad vajadzētu prioritarizēt tiem, kas no jauna nāk klāt kā pirmā līnija. Jā, mēs visu labi. Un šāds kopdarbs mums ir vajadzīgs visās jomās, lai mēs pārvarētu pandēmiju un varētu atgriezties pie normālas dzīves. Paldies. Paldies, tā ir tāds vīkstams priekšsēdētāju mūdzu. Jā, labdien. Jā, labdien.
kabātu, nu, pie tā, uz tās sētas, tu redzēji, ja? Huj. Какие-то, знаешь, раскорячки.